Re, viss ēters ir te! Bet mēs par zinātni parunāsim. Izstrādāts inovatīvs process multifunkcionāla nanoporēna oglekļa iegūšanai. Jā, tik sarežģīts vārds, bet nanoporēns tas nozīmē ar maziem caurumiņiem. Tā sauc vienu no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Lai cik tas sarežģīti arī neizklausītos, stāsts ir par visparastākajām oglēm, kuras izmantojam, piemēram, grilējot gaļu. Latvijas valsts koknes ķīmijas institūta zinātnieku veiktie pētījumi ar oglēm iespējams nākotnē tiks izmantoti automašīnu ražošanā visā pasaulē. Jā, plašāk Uldis Birziņš. Tradicionāli, kad runājam par oglēm, pirmais, kas nāk prātā, ir gaļas grillēšana, taču oglēm ir arī pavisam citi pielietojumi, un tieši to pēta Latvijas koksnes ķīmijas institūtā. Institūta darbinieki izstrādājuši jaunu procesu nanoporaina oglekļa iegūšanai. Iespējams, šī tehnoloģija nākotnē būs sastopama katrā automašīnā, mobilajā tālrunī un datorā. Bet visa pamatā patiešām ir tikai un vienīgi ogles, tādas pašas, ko izmantojam grillējot gaļu. Galvenais, ko mēs daram, tas ir ķimiska aktivācija. Vienkāršiem vārdiem tas ir kūkogles karsēšana ar natrija sārmu. Pēc termiskas apstrādes mēs ieguvam aktīvu ogli ar nanoporēna struktūru. Pēc kokogļa apstrādes tiek iegūts ļoti, ļoti smalks pulveris, kuru pēc tam var izmantot superkondensātoros. Superkondensātors, viņš sastāv no diezgan vienkāršiem daļiem īstenībā. Ja? No mūsu ogļu elektrodiem viņi izskatās vot tā. Tā kā plakstis uztaisīts no ogles. Starp viņiem ir membrāna. Un strāvas noņemēji. Tas ir šīs metaliskas daļas. Te viņi ir. Un kopā tā makets, protams, tas nav, tas ir prototips, ja? Viņš izskatās tā, kā sviestmaize. Šādi superkondensātori ļoti nepieciešami jaunajās automašīnās, kur īpaši tiek domāts par ripošanas un bremzēšanas enerģijas liederīgu izmantošanu. Kur var paņemt enerģiju? No bremzēšanas. Kad mēs gribam apstāt mašīnu, mums izdalīs enerģiju. Tu var savilkt. Un saglabāt superkondensātu. Tad momentā, kad mums vairāk iedarbināt zīniju, to var pielietot. Institūta darbiniekiem iespējams būs izdevies atrast tehnoloģiju, kā superkondensātoru saražot lētāk, kā tas darīts līdz šim. Turklāt šādu superkondensātoru kapacitāte par 20% pārsniec pašreizējos pieejamos risinājumus automašīnās. Nākotnes tendence prasa lētu enerģiju un arī lētu šīs enerģijas uzkrāšanu un saglabāšanu. Un tas arī, teiksim, ir viens no tā pamatjoma, kurā šos mūsu atklājumus var izmantot. Koksnes ķīmijas institūta pētījumi arī liecina, ka šādā veidā apstrādāt ogli vienlaikus var izmantot kā absorbentu. Ar to iespējams, piemēram, uzkrāt ūdeņradi, attīrīt dažādas šķidrumus un gāzes. Uldis Birziņš, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.